pastāvis, kamēr jūs strīdaties, labprāt vēlētos vienkārši izmantot šo ēteru laiku, arī pastāstīt visiem pārējiem vēlētajiem Latvijā. Jo ir ļoti viegli patiesībā sajaukt galvu, izmantojot dažādus pseido argumentus par to, cik labu vai es nezinu, gana labi ir šī sistēma, ka nav nepieciešams nekādas maiņas. Tas, ko mēs piedāvājam, ir pavisam vienkārši maiņa, ka mēs aizliedzam kandidēt vairākos apgabalos. Tas principā tīri lingvistiski prasa izmainīt vai izsvītrot vienu vai divus vārdus Saeimas vēlēšanu likumā. Un ja cilvēki, lai labāk to visu saprast, kāda ir šī absurdā sistēma, kas patreiz pastāvis ar parādīt ilustrācijai 9. Saeimas vēlēšanu rezultātu, šis ir saraksts Zemgalē, kurš ieguva vietas Saeimā. Un te mēs redzam, ka šie visi, kas ir sarkanie, te ir viņa popularitātes secībā. Parādīt drusku tā, jā. Okay, jā. Tātad, raugoties šos plusus un mīnus popularitāti, mēs redzam, ka Zemgale izteica uzticību pirmajiem šiem pieciem, bet viņi visi ir ievēlēti no Vidzemes. Mēs dabonam tā vietā sesto šie vārdi un mainīt, lai... Bet tā ir reāla situācija. Tā ir reāla situācija, mainīt vārdu. Tālāk mēs arī izsakam uzticību citiem, mēs dabonam pilnīgi cits cilvēks. Iznāk tā, ka šis 14. Pat tika iekļuva Saeimā, kuram bija vairāk mīnusi nekā plusi. Par kādu tautas pārstāvi mēs varam runāt? Patreizējā Saeimā 49 no 100 deputātiem ir tikuši šādā veidā. Mēs neapgalvojam to, ka viņi netiktu tāpat, viņi noteikti tiktu, bet jautājums ir par leģitimitāti, par uzticību. Vai šis jums jūsos rada uzticību? Kāpēc jūs negribat no tā atteikties un strādāt tā, lai mēs jums uzticētu?